Noslēgt atkritumu apsaimniekošanas līgumu ir pavisam vienkārši un ātri. Lai to izdarītu, apmeklē mūsu mājaslapu ekobaltijavide.lv, dodies uz sadaļu klientiem. Kreisajā pusē izvēlies apakšsadaļu līgumu noslēgšana. Nākamajā solī norādi, kurā reģionā vēlies saņemt sadzīves atkritumu apsaimniekošanas pakalpojumus un izvēlies, vai līgumu slēgsi kā privāta vai juridiska persona. Noteikti rūpīgi iepazīsties ar līguma vispārējiem noteikumiem un atzīmē, ka tos esi izlasījis un tiem piekrīti. Autorizēties vari ar internetbanku starpniecību. Izvēlies savējo banku un dodies tālāk. Līguma pirmajā daļā jānorāda informācija par sevi. Savukārt otrajā daļā atradīsi speciālos līguma noteikumus pakalpojumu sniegšanai. Tālāk būs jānorāda atkritumu tvertnes vēlamais tilpums, to skaits un nepieciešamais izvešanas biežums. Kad esi aizpildījis visus laukus, apstiprini, ka piekrīti noteikumiem un klikšķini uz Noslēgt līgumu. To jau gatavu nosūtīsim uz tavu e-pastu. Ja līguma aizpildes laikā rodas jautājumi, sazinies ar mums pa tālruni 87 17 vai e-pastā info@ekobaltijavide.lv un ar lielāko prieku tev palīdzēsim!